2021. gadā no 1. līdz 7. februārim Madonas sporta un atpūtas bāzēs Mecerisils paredzēts Eiropas junioru čempionāts biatlonā. Lai novērtētu paveiktos darbus šautavas rekonstrukcijā, Madona apmeklēja IBU jeb Startautiskās biatlona federācijas inspektors Arne Eidams no Austrijas. Inspektors atzinīgi novērtēja jauno šautuvu un izbūvēto tuneli un starta finiša laukumu, kas pilnībā atbilstot Startautiskajām biatlona federācijas prasībām. Šobrīd ar šo pietiekot, lai varētu noorganizēt junioru sacensības. Kausa ir sporta un atpūtas bāzes Mecerisils vadītājs Gunārs Ikaunieks. Vēl nepieciešams papildināt slēpju sagatavošanas kabīņu daudzumu, kā arī jāturpina strādāt pie organizatoru komandas komplektēšanas un tiesnešu apmācības startautiskām prasībām. Sandra Zariņa, Kārlis Kumsārs, Vidzemes televīzija.